Projekts Muižnieka muižu metrika piedāvā intervijas par muižām. Labdien! Šodien projekta Muižnieka muižu metrika un Latvijas pīļu muižu asociācijas intervija būs savādāka nekā parasti. Šoreiz tā nebūs pilī vai muižā vai par kādu no tām atsevišķi. Šīs dienas tēma noteikti, ka ir svarīga ikvienai pilī un muižai. Ikvienam tās iemītniekam, vai tas būtu kungs, vai kalps, vai viesis, gan senā, gan mūsdienās. Un šodien mēs runāsim par ēdienu. Tāpat šogad jau tradicionālās akcijas Latvijas vēsturiskie parki un dārzi tēma ir muižu virtuves dārzs. Tāpēc, lai mazliet vairāk saprastu, kad, ko un kā audzējuši un ēduši mūsu senči, tiekos ar gastronomijas kultūras entuziasti un eksperti Brigitu Puriņu. Labdien, Brigita! Labdien, Armand! Labdien! Pēdējā laikā, pateicoties sabiedriskām attiecībām, ir tādīts priekšstats, ka tu gandrīz no virtuves ārā neiznāc. Gatavo. No kurienes tev ir šī interese par ēdieniem? Nu, ja tā padomā, tad tā interese par ēdienu man ir radušās kopš bērnības. Droši vien no vecās mammas un vecāpapa. Jo viņi bija tādi, kas, kad mēs bijām maz bērni, ka mēs pie viņiem pa vasarām dzīvojām, tad viņi par mums rūpējās, un tās rūpes izpaudās ēdināšanā, nu, pabarot bērnus. Un katru reizi viņi domāja, kā mūs pabarot, un katru reizi bija kāda interesanta ēdiena. Nebija tā, ka viņi uzvārīja zupas kaklu pirmdienā un sestdienā, un mēs viņu pabeidzām. Katru dienu bija kaut kas cits, un katru dienu mums bija trīs ēdiena reizes. Brokastis, launaks un vakariņas. Un katru reizi bija cits ēdiens. Kas no tiem laikiem tev palic atmiņā kā tāds, nu, ai, kā man tas garšoja? Tu smiesies par mani. Nē, es nesmiesies. Mēs esam dažādi, ar to arī interesanti. Bet tā ir piena dārzeņu zupa. Vai, es to neēdu kopš bērnības un kopš bērnības laikiem. Tieši tas ir tas, kas man ļoti garšoja. Jo parasti tas bija tas laiks, kad vecam papam bija, nu, dārzs, kur bija jaunie zaļie zirnīši, jaunie burkāni, jaunie kāpostiņi, un tas viss bija tenī piena zupā, un man tiešām piena zupa ar dārziņiem ļoti garšoja. Bet ja mēs tā padomājam, tad patiesībā šī zupa visticamāk, ka arī ir jau no seniem laikiem, vai ne, auga vārīta? Viņa noteikti ir no seniem laikiem, un es pieļauju, ka viņa arī bijusi ir muižnieka ēdienkartē. Kungu galdā vai kalpu galdā? Es domāju, ka muižnieka galdā. Nu, pēc tam vēlāk viņš, protams, arī aizgāja uz kalpu galvu, bet iesākumā noteikti viņš bija muižnieka galdā. Varbūt pārsvārdos pasaka arī, kad tavā pastāsts par to, ka arī tavā, nu, teiksim, pētnieciskā darba tēma arī bija tomēr saistīta ar ēdieniem, vai ne, un diezgan dziļi. Nu, mana maģistra darba tēma bija... aizmirsu. Nekas. Vietējais ēdiens neizmantota iespēja kā turismu produktam. Jā, sagan, kad arī šī, nu, ja mēs runājam par turismu attīstību un no gastronomisko turismu kā tādu, patiesībā jau arī mode mainās pasaulē, jā, un vienbrīd ir sakrālais turismas, nu, jā. Un vienā brīdī kultūras turismas, nu, gastronomiskais laikam varētu būt kultūras turismu kā tāda sastāvdaļa, jo šo vien virziens īpaši varbūt. Nu, es domāju, ka viņš ir virziens, bet viņš ir ļoti attīstījies virziens, un viņš sāka Latvijā attīstīties praktiski, nu, pirms 10 gadiem. Pirms 10 gadiem vispār neviens par tādu gastronomisko turismu nerunāja. Tas bija pilnīgs jaunums. Nu, tad mēs vairāk tā kā runājam par mūsdienu Latvijas virtuvi, bet mūsu tomēr tēma, ņemot atkal mūsu interesu un kontekstu, tā tomēr ir tie senie laiki. Redz, kas ir. Gastronomiskais turismas nav saistīts tikai ar mūsdienu virtuvi. Gastronomiskā turisma ļoti liela sadaļa ir tas tradicionālais ēdiens, kas nav mūsdienu ēdiens, nu, kaut kāds, teiksim, pavāru izdomājums, pavāru radošais lidojums. Tas ir vietā raksturīgs ēdiens, kas ir atšķirīgs, teiksim, Latvijai ēdiens atšķirīgs no Itāļa ēdiena un no citu valstu ēdiena. Tieši tas būtu tas gastronomiskā turisma produkts. Tas ēdiens, kas ir raksturīgs Latvijai un citur tādu, nu, citur tāds ēdiens nav. Par to arī nākošais jautājums. Lasīju, ka tu esi dzimus Limbažos, tātad vidzemniece. Un, kā mēs zinām, Limbaža kādreiz sauk pa Sīpšu galvaspilsētu, nesaujas to, ka patāli no jūras, ja, bet, nu, acīm redzot, tā tirdzniecība, tur tām jūras zivīm ir bijusi attīstīta. Par reņģu.
Rēņģu galvaspilsēta, paldies. Starp citu, atkal kā biologs, rēņģu un sieņķi ir diezgan tuvs sugas, ja, bet nu, jā, bet es tev labi. Un, jā, kādas ir tavas attiecības ar vietējām jūras zivīm un vēl par to, vai jūras zivis tikš izmantotas, ko nu, arī muižnieku laikos? Ja, un, jā, noteikti. Noteikti visas pieejamās zivis ir izmantotas muižnieku galdā. Arī teiksim, es esmu ļoti labās attiecībās ar zivīm. Man ļoti garšo zivis, it sevišķi man garšo lucīši, kas arī jau ir tāda kļuvusi par delikatesi, bet man arī garšo zuši, laši un arī žāvēts reņģītis man garšo. Es esmu ļoti tuvās attiecībās ar zivīm. No kura laika ir tās pirmās liecības, kas ir ēstajos senajos labajos kungu laikos? Kristofa Herdera tā pirmā pārgrāmata ir no 18. Gadsimta, kas ir tulkojums no vācu valodas, bet gan jau ir bijis arī kaut kas agrāk, arī Latvijas teritorijā. Noteikti arī agrāk Latvijas teritorijā cilvēki ēda, bet tāda rakstiska liecība par to laiku īsti nav. Tādēļ, ka pirmkārt, latviešu valodā Herderam ir pirmā grāmata, un arī tanī laikā ļoti bieži jau neizdeva pavāru grāmatas, no kurām varētu secināt, kas ir ēsts. Bet par to, kas ir ēsts, var secināt no tā saucamajām vaku grāmatām, kas nozīmē, kad tika vāktas nodevas, ko kas zemniekiem bija jādod saviem kungiem, lai tie savukārt atkal varētu nomaksāt nodevas baznīcai. Un tur ir tādas lietas, kā teiksim, kvieši, rudzi, mieži, auzas. Auzas pārsvarā bija domāts zirgiem barībai. Tad tur ir pupas zirņi. Un tas ir arī diezgan tā kā vairāk nekas briesmīgi daudz tur nav. Kartupei parādījās ļoti vēlu. Tas ir 18. Gadsimta beigu produkts, tā kā kartupē tur vēl nebija. Un arī tādu bietes un rutki arī tur nav minēti. Nu, tas ir pirms, nu, tāds 16. Gadsimts. Vismaz es neesmu atradusi. Varbūt, ka ir, bet nu, es neredzēju nekur. Nu, pareizi atsaki, ka jā. Rakstiskās liecības praktiski nekādas nu, praktiski nav. Nekādas nav. Kaut ko no tautas dziesmām varam varbūt mēģināt. Tautas dziesmas jau arī nav tik senas. Nu, 18. Gadsimts, nu, kad viņas sāka pierakstīt. Labi. Tad... Nu, varbūt tās, kas ir no mutes mutē, varbūt tur var kaut kā mēģināt savilkt, ka nu, tur nu, no vienas paudzes uz otru varbūt kaut kas nodots, bet vēl tā lieta ir, kad principā visur Eiropa, nu, visā Eiropas teritorijā bija līdz 17. Gadsimtā bija ļoti vienkāršs ēdienu iedalījums. Ēdienas, ko ēda bagātie un ēdienas, ko ēda nabagie. Nabagie ēda visu to, kas ir tuvāk zemei, bagātie ēda visu to, kas ir augšpusē. Tuvāk dievām. Par to arī nākošais jautājums, par to 19. Gadsimtu jā, un 20. Gadsimtu sākumu, jā. Tad kas varbūt ir, no tos to var nosaukt šiem, kas bija tie zemnieku galda ēdieni, dārzeņi dažādi, jā, tur? Nē, jā. Zemnieku galda, varētu teikt, zemnieku galdais ēdienas bija putras, maize, bet maize bija arī, varētu teikt, arī augstmaņu aristokrātu ēdienas, jo maize, ilgu laiku, ilgus gadsimtus bija pamatēdiens, gan nabagajiem, gan bagātajiem. Nabagi ēda, nu, teiksim, to pelo maizi, bet bagātie ēda to smalko balkmaizi. Un varētu teikt arī, tas interesanti bija tas, ka tanī laikā katrs necep savu maizi, bet ved, nu, to savu maizi viņš dabūja tad, kad viņš aiznes uz to maizes ceptu, kas bija kopīga visam pagastam vai visam ciemam. Interesanti. Un kungu galds tad? Un kungu galdā gan tur bija visādas, nu tanī laikā bija no visādas smalkas lietas, jo tanī laikā ēdiens bija arī tāda kā izrādīšanās savas turības demonstrēšana, un bieži vien, nu varbūt tas arī vairāk attiecās uz tādiem, nu svinēšanu, uz kaut kādu pasākumu svinēšanu, uz viesībām. Kad galdā tika celti dažādi cepeši un, protams, tanī laikā var teikt, kad ēda visu, ko varēja noķert. Un ļoti daudz visādas putnus ēda, gulbjus, stārķus, cielavas, strazdus, varētu teikt, visus putnus ēda praktiski.
Mūsdienās tas šķiet jau nepieņemami, bet tajā laikā tas tā bija pieņemts, jo tas, kas lidoja gaisā, tas bija tuvāk dievam. Tā tad pienācās augstdzimušajiem. Arī medijumi bija ļoti populāri. Un, protams, dažādi sautējumi un sacepumi un cepta gaļa. Un tam pārsvarā to visu kopā ar maizēdu. Ja mēs runājam par cepešiem un gaļas ēdieniem, un tikai tomēr garšaugiem ir liela nozīme, ja? Kurā brīdī Latvijā parādās garšaugi? Kas tie varbūt ir? Tu varbūt kādu var nosaukt? Nu, jā. Garšaugi Latvijā ir kopš seniem laikiem, nu arī var teikt kopš viduslaikiem. Nu, droši vien arī ātrāk, ja? Bet viduslaikos viņi noteikti jau ir. Un tie garšaugi ir tie, kas aug arī mūsu dārzos šodien. Timjāns, raudene, piparmētras, dažādas mētras. Tad varbūt cilvēki vairāk arī pievērš uzmanību savvaļā pieejamiem augiem, ķimenēm. Varbūt arī kādi teiksim, kādām vērmelēm, kas arī tika izmantotas. Mm-hmm. Un, tanī laikā arī ļoti populāri bija kliņerītes, samtenes, nu arī tādi augi tādas. Kaut kur lasīja, ka mūžu oranžērijās, siltumnīcās, laurlapas, jā, laurkoki bijuši, apelsīni. Jā. Tas ir atkal, tas ir jau, varētu teikt, nu, tādā 18. Gadsimtā jau. Tas bija tāds arī viens vilnis, kad ļoti populāri bija audzēt, nu, tā kā tās oranžērijas, kuras tika apkurinātas arī pa ziemu. Ziemā tur arī glabājās ziedoši augi, apelsīni, citroni, kā teica, arī tie paši laurkoki, un tur droši vien varēja atrast arī visādas brīnumus, par ko mums mūsdienās prātā neienāk. Ananās tur pat audzēja. Un tur audzēja arī arbūzus, melones, protams, arī tas jau ir tad, nu, tā kā jau 19. Gadsimts, tad arī, bet starp citu es gribēju teikt, ka gurķus, bet gurķi jau arī ir diezgan sens augs arī Latvijā. Droši. Nu, bet ja pa tādiem muižas dārziem, tad muižas dārzā bija arī ļoti daudz ogu krūmi, upenes, dažādas šķirnes, jāņogas, dažādas šķirnes, dzeltenas, sarkanas, oranģas, un arī, teiksim, arī, ja nu, tā raugamies arī uz tādiem augļu dārziem, tad tas arī bija tanī, gada, nu, tanī laikā, tas bija ļoti populāri. Dažādas šķirnes, āboli, savu āboli, muižā, nu, tas tā kā bija jau gandrīz tā kā likums. Muižu dzīve, muižas pilis, medības, tējas dzeršanas ceremonijas, tu šeit tās atkal tāds īpašs virziens uz šeit, ja? Kas tajā laikā bija, nu, piekops populārs. Nu, jā, droši vien, ka tas tā bija, un droši vien, ka tās smalkās lietas, lai nu kā, bet tomēr nāca no Francijas. Tādēļ, kad tas 17. 18. Gadsimts tādu franču ietekmi bija atstājis ne tikai uz Latvijā dzīvojošiem augstdzimušajiem, tanī laikā saucamajiem, bet arī uz Krieviju, jo, nu, praktiski Krievijā viss, kas ir tāds ievērības cienīgs, tas ir ar franču izcelsmi. Kā smējamies, pat balets ir ar franču izcelsmi Krievijas, jā. Jā, jā. Un arī ēdienu kultūra, un arī, varētu teikt, galvu kultūra, un arī valoda. Tanī laikā bija ļoti smalki vajadzēja runāt franču valodā. Augstdzimušās ģimenēs vajadzēja runāt franču valodā. Un, protams, kad franču ēdiena, kas tika izrunāta franču valodā, piedeva tam ēdienam vēl ļoti tādu izsmalcinātību un grāciju, un ar to arī cilvēki, nu, ļoti tā nodarbojās, lai varētu to franču valodu pielietot, nu, tā kā gan ikdienā, gan ar savām smalkajām dāmām tiekoties, gan arī kungi savā starpā franču valodā.
runājot. Nesenā pagātnē kāds no britu ceļotājiem latviešu tautu raksturoja, nu, mēs zinām, ka kāds tur raksturoja kā sēņēdājs un tamlīdzīgs ēst, un tur garšo, tiešām arī nezinu, kurā laikā mēs sākām tās ēst, bet ēdam labprāt. Bet par dillēm es tev gribētu pajautāt, ja viņš raksturoja latviešu kā dillēdāja tautu, ka mēs visur dilles zupās, kartupeļos, pamatēdienos, vai tas... Tavu prāti ir pamatoti vai nepamatoti? Kā ir ar dilēmu? Nē, nu, es domāju, ka tas ir ļoti pamatoti. Nu, man tā liekas. Tāpēc, ka man arī ļoti garšo dilles, man arī visos ēdienos ir dilles. Bet kurā gadsimtā tieši viņas parādījās, es tev nemācēšu atbildēt. Bet nu, viņas šeit jau 18. 19. Gadsimtā noteikti jau ir pamanāmas. Jautājums atkal par tevi un par tavu attieksmi par ēdieniem. Kas ir process, ja? Kas tev aizrauj ēdienu gatavošanā? Process, rezultāts vai tas izpētes periods? Man patīk gan izpētes periods, gan gatavošanas process. Bet īstenībā man patīk arī rezultāts. Un it sevišķi man patīk, ja tas rezultāts izdodās. Un, nu, varētu teikt, tam tas rezultāts ir svarīgs tad, lai ar to rezultātu iepriecināt mājinieks vai draugs. Nu, priekš sevis es noteikti tā nepūlētos. Nu tā, priekš sevis kaut ko tādu, nu, īpaši pagatavot. Man, protams, patīk ēdienas skaisti tiek arī pasniegts. Un arī, nu, man ir svarīgi, lai viņš ir arī, nu, tā kā no smukiem traukiem, un lai tur ir arī smukas dekors virsū. Patīk. No vestētiņa laikiem tu atceries dārzeņu pienzupu. Kas, ja tev uzdod jautājumu, kas ir tavs mīļākais ēdienis? Nu, tas ir diezgan grūts jautājums, jo man diezgan daudz ēdienu garšo. Sauc. Bet ja tā, nu tā, nu, ja tā padomā, tad man ļoti garšo salāti, zaļie salāti, visādos veidos. Nu, parasti lapu salāti? Lapu salāti. Tāpēc es viņus arī pati audzēju. Un es viņus audzēju nevis tā vienu šķirni, bet man tad ir daudz, man vajag arī tā, lai krāsaini. Man garšo salāti, ka tur klāt, tur var būt sieršs, tur var būt, nezinu, kūpināta vista, tur tomāti var būt ar kaut kādu garšīgu mēcīdu, bet vasarā obligāti jābūt upenēm un visādām ogām arī, nu, atbilstoši sezonai. Bet tas ir tas, kas man tiešām ļoti garšo. Tie man pats iekals mutē sajasās, es tā nekad neesmu mēdz, bet... Atbrauks pie manas nākošais vasarā, es tev uzcīnāšu, man viss tas dārzā ir. Paldies, paldies tev liels, paldies, Brigita. Es domāju, ka pirmā reize arī pietiks noteikti, es prieku atbraukšu un parunāsim vēl precīzāk, detalizētāk par kaut kādām varbūt ēdienu grupām un tamlīdzīgi. Un paldies tev par tavu laiku, paldies tev par tavu darbu, paldies par to, ko tu dari, par tavu izpēti. Es tiešām arī novēlu tev atrast laiku, lai pabeigtu savu ieplānoto lielo rakstu darbu, mūža darbu. Jā, jau, tas ir forši, ka tomēr ir tāda aizraušanās un lai tā tiek nodot arī nākamajām paudzēm. Nobeigumā gan es tev vēl gribētu no sevis kaut ko uzdāvināt. Tev gan tas nav lielākais kauliņš manā dzīvē, kas esmu gatavojis, bet, nu, tiešām man arī, es arī tā uzskatu, ka katrā latvietī sēž amatnieks, ja? Jā, nu, mēs kaut ko varam un mākam, lai gan man, es saku, man nav zelta rokas, ja? Bet šito es pats esmu izgatavojis, ja? Un parasti es to atkal ar mūžu cilvēkiem tur runājot, saku, tur, ja jūs nevarat izdomāt, kuru no sešiem darbiem sākt šodien, ja, tad uzmetat cēlu kauliņu un ar to ciparu, kas uzkritīs, to arī sāciet. Mm. To varbūt tā var kādā brīdī izmantot recepšu izvēlē vai atlasē kaut kam, ja, bet tas ir tavs. Sastāvdaļa. Jā, kuru sastāvdaļa tagad liksim klāt, ja. Lai viss liks paliek likteņa ziņā, ja, arī sastāvdaļas. Paldies tev liels un lai mums izdodās. Miš, paldies.